Re, viss ēters ir te! O, inspektor, vi šeit tu! Jā, kā jums vajadzētu sprieģāt tādus spokīgi? Nu, patīkajās kritiskajās situācijās. Mēneša laikā Kīvas drāmas un komēdijas teātra trupa Dailes teātrī iestudējusi Londonas Westendā komēdijas The Planet Goes Wrong versiju ukraiņu valodā. Mēģinājumi notiek teju katru dienu. Kā atzīst aktieri, šī īsā laika periodā ir iziets garš un smags ceļš. Kad es noskatījos izrādi, man likās, ka tas nav mums pa spēkam, jo tas ir tāds smalks angļu humors. Tas ir cits žanrs, bet mēģinot un jūtot režisores un teātra atbalstu, kas mūs uzaicināja, protams, tu aizmirsti šīs bailes no neveiksmes un sāc strādāt un izbaudīt to. Jā, tā ir starptautiska sadarbība. Britu luga, ukraiņu aktieri, latviešu teātris. Esmu ļoti lepna, ka esmu daļa no šī projekta, un man ļoti patīk strādāt ar ukraiņu aktieriem. Viņi ir tik talantīgi, tik patiesi, un neskatoties uz visu, kas notiek viņu dzīvē, viņi spēj dzīvot šajā momentā. Tā ir visneticamākā aktieru kompānija, ar kuru nācies strādāt. Luga stāsta par Kornlijas drāmas pulciņu un viņu iestudējuma slepkavība Haveršamas muižā pirmsrādi, kuras laikā noiet greizi pilnībā viss. Rekvizīti neturas pie sienām, aktieri aizmirst tekstu, pat iebruk skatuves grīda. Par spīti šiem apstākļiem drāmas pulciņu entuziasti apņēmušies izrādi nospēlēt līdz galam. Šī lūga 2015. Gadā ieguva prestižo Lorenza Olivier balvu kā labākā jaunā komēdija. Tā izrādīta jau vairāk nekā 30 pasaules valstīs. Latvijā tā piedzīvos pirmsrādi ukraiņu valodā un kara laikā tas it īpaši ir svarīgi. Ziniet, es domāju, ka šobrīd tas ir ļoti svarīgi, īpaši ukraiņiem. Tas nav tikai veids, kā novērst uzmanību no kara. Mēs vēlreiz sakām un parādām, ka esam ļoti spēcīgi tauta un arī tik grūtos laikos, protams, dzīvot un priecāties. Un mēs nekad netiksim salausti, lai ko viņi necenstos, mēs vienmēr būsim laimīgi tauta. Mēs radovāt i nas nekad neslamāt. Situācija Ukrainā acīm redzam ir postoša un šausmīga. Mēs daudz domājam par to, vai šobrīd būtu pareizi lūgu rādīt, un, lai gan mēs saprotam, ka cilvēki nevar atslēgties no kara, mēs ceram, ka Ukraiņi, kuriem šobrīd jādzīvo svešās pilsētās un ir prom no mājām, var baudīt šo iestudējumu savā valodā. Tā ir mūsu dāvana. Pirmsrāde Dailes teātrī notiks 28. jūlijā. Iestudējums tiks izrādīts kara bēgļu ģimenēm un vēlāk plānots to rādīt arī reģionos. Ēvals Dukls, Raimunds Rumba, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.